Līdz ar rietumu valstu piegādāto militāro tehniku, Ukrainas karavīriem nepieciešamas apmācības, lai pēc iespējas veiksmīgāk izmantotu šos ieročus pret iebrukušo pretinieku. Šobrīd karavīri apgūst Vācijā ražotās kainieku kaujas mašīnas Marder. Mēs kontrolējam torni un gan uz labo, gan kreiso pusi tas griežas pilnā aplī. Šeit tiek padota munīcija un ar šo atslēgu to ieslēdz. Instruktori māca ļoti labi, daudz palīdz izskaidro visu. Ir viegli strādāt, kad valda zināmā mērā draudzība. Apmāca ne tikai jaunus karavīrus, bet arī tos, kuri iepriekš jau karojuši ar citām kaujas mašīnām. Poligona mācībās šai pa mērķiem, kā arī veic dažādus testus, lai noskaidrotu Marder piemērotību kaujas apstākļiem Ukrainas frontē. Iekšā ir ļoti labi, ar bruņām ir mazliet grūtāk braukt. Tas svaidās mazliet vairāk, bet tas karavīriem ir drošāks. Man teica, ka tas varot izturēt pret tanku granātmetēju triecienu. Un ja uzbrauc uz pret tanku mīnas, arī to var izturēt. Svarīgs ir ne tikai militārais aprīkojums, bet arī tehniskie aspekti. Transporta līdzeklim ir automātiskā un manuālā transmisija. 6 ātrumi, 3 uz priekšu, 3 atpakaļ gaitā. Tā brauc kā mašīna, izņemot braucot atpakaļ gaitā. Mašīna griež citādāk. Pēc mācībām karavīriem jānokārto eksāmens, lai kļūtu par pilntiesīgu Marder kaujas mašīnas apkalpi. Mācību periodā varbūt tā bija sakritība. Personāls ieradās ļoti entuziastisks. Izskatījās, ka viņi jau visu zināja. Eksāmens nokārtoja ļoti labi. Nebija neviena neapmierinoša vērtējuma. Tikai 4 un 5 balles. Tādēļ varu teikt ar pārliecību, ka esmu gatavs doties cīņās ar šiem cilvēkiem, kurus apmācījām. Viņi ir ļoti labi sagatavoti. Kainieku kaujas mašīnas Marder Ukrainai piegādā Vācija, kas jau nogādājusi vairāk nekā 140 tehnikas vienību ar kaujas munīciju. Bet vairākus desmitus Vācijas valdība jau pasūtījusi savām militārās industrijas rūpnīcām, lai papildinātu Ukrainas armiju arī turpmāk. Kristaps Vanags, Latvijas televīzija.